30 madonas no bērniem un jauniešiem šī nedēļa paiet mūsdienu dejas zīmē, apgūstot dažādus deju stilus, radoši darbojoties un sportiski izpaužoties dažādās aktivitātēs. Viskopumā tas saucas mūsdienu deju nometne dejas sintēze. Pats interesantākais tas, ka katru dienu tu vari darīt kaut ko pilnīgi citu. Nav tā, ka tu atnāc un tev katru dienu ir tas pats iesildīšanās un dejošana, kad ir ļoti dažādi, kā piemēram šodien mums ir radošās aktivitātes, nav visu laiku jādejo. Un arī mums pēc tam būs jāiet un smecerisilā, un ir kāpšana, un aerobika, un akrobātika, un viss ir daudz savādāk, nav katru dienu tas pats. Par cik mums ir tik daudz dalībnieku, tad mēs nevaram viņus uzreiz, 30 dalībnieki nepiedalās nodarbībā, viņus mēs dalam trijās grupās paralēli. Tātad šobrīd notiek dalībniekiem klasika, cita daļa iet uz pilotēm, un vēl cita daļa iet uz radošajām nodarbībām, un tā viņi visu laiku mainās. Ik rīt uz dejas sintēzi sanāk zēnu un meitenes vecumā no 10 līdz 18 gadiem. Te sastopami gan tie, kam deja ir ikdienas vaļasprieks, gan tādi, kas uzdrošinājušies pamēģināt ko jaunu. Man deja ir zināma lieta, man ļoti patīk dejot. Es dejoju tautiskās dejas, un tautiskās dejas ir pilnībā savādākas. Tautiskajās dejās ļoti jābūt satrenētam ķermenim, vienmēr jābūt stingram ķermenim, taisnam. Un šeit dejās ļoti daudzās ir jāatbrīvo pleci, un tas ir ļoti grūti, bet es laikam jau esmu nedaudz iemācījusies. Nometne dod daudz arī radošuma, un pēc tam, ja nākotnē, es domāju, iet vairāk uz dejošanu, tad man tieši šādas nometnes, kur mums māca dejot, ļoti nodar, jo man iemāca piemēram kā šodien par klasiku. Un tas ir ļoti liels gums arī nākotnē, jūs varu arī citiem iemācīt. Tas iedod tādu motivāciju strādāt vēl, ka var kaut ko vairāk, labāk, skaistāk un saprast tos punktus, kas ir jāpiestrādā. Un varbūt iepazīties ar dažādiem stiliem un atrast, kas man vairāk patīk un ko es vēl gribētu darīt. Deju prasmē un horeogrāfijas noslēpumos ar nometnes dalībniekiem dalās gan pašmāju pedagogi, gan skolotāji no Daugavpils un Rīgas. Līdz ar breiku un klasiskajiem soļiem pavarot skatu uz bērniem pavisam nepazīstamām lietām. Bērni, es domāju, pirmo reizi kaut ko dzirdēja par tādu lietu kā pilates. Tas, man liekas, bija diezgan interesanti. Ja viņam sākumā likās, tas bija ļoti vienkārši, tad šodien jau visu staigā mums rokas sāp un tas, cik ir grūti. Vēl mēs dejosim laikmetīgo deju, mūsdienu deju. Šodien mācās bērni klasikas soļus, kā tas ir vispār, kas tas ir. Un ļoti daudz pirmo reizi nostājās pie stangas un kā tas ir vispār saturēt augumu, nostiep pēdas. Vakardien, kad bezbraukuši daugavpilieši, viņi mācīja divus deju stilus Vogue un House. Tie bija ļoti interesanti un arī ļoti grūti, bet parši bija. Mums vēl būs viena interesanta deju nakts, kur droši vien mēs ļausim izpausties ar saviem talantiem un bērni veidos savas dejas. Nu, tā kā viņi būs visu, ko dzirdējuši, redzējuši, tad mēs ceram, ka tas būs tāds liels impuls, ka arī paši savas horeogrāfijas veidos. Kā stāsta nometnes vadītāja Lana, šobrīd padonā mūsdienu dejas dejo ap 100 jauniešiem. Tieši tādēļ radusies doma par nometni, kas dotu iespēju pilnveidot dejas prasmi, iepazīt sevi un savu ķermeni, izkopt stāju, izprast koncertu uzbūvi un horeogrāfijas tapšanas noslēpumus, vienlaikus mūsdienu dejai piesaistot arī jaunus dejotājus. Noslēgumā būs koncerts, kurā dalībnieki rādīs visu, ko viņi ir ieguvuši šajās nedēļās. Arī skatītājiem tas būs interesanti, jo tas būs kaut kas jaunas Madonā neredzēts. Finansējums nometnei un noslēguma koncertam, kas skatītājus priecēs jau šīs nedēļas nogalē, piešķirts Madonas noda pašvaldības administrētā bērnu vasaras nometņu projektu konkursa ietvaros.